Bet atkal un siltāka laika iestāšanās ielas un trotuārus daudzviet pārvērtusi slidotavās. Pirmie saules stari uz ielām izvilinājuši braucējus ar skrejriteņiem. Šajās dienās strauji pieaudzas traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas pacientu skaits, un ārsti aicina ikvienu būt uzmanīgam. Lai dziedātu kritienā gūtās traumas, nereti nāks gaidīt rindā uz operāciju. Un turpina Madara Līcīte. Dienas vidū spožā pavasara saulīte staigā pa zemes virsu. Daudziet nenotīrītās ietves pārvēršot slidotavā. Arī sniegputenis, kurš aizvadītajā diennaktī pārstaigāja Latviju, aizputenot apledojušos celiņus, daudziem gājējiem izrādījies bīstams un licis meklēt ārsta palīdzību. Traumas visbiežākais mums ir tipiskās, kas ir paslīdēju uz ledus vai uz sniega. Tagad arī ir ļoti populāri. Cilvēki atnāk pacienti un stāsta, ka paslīdējuši uz sniega. Jā, šim cietiem sniegam pa virsu ir uzsnidzis svaigs sniegs. Domā, ka nekas neslīd, kāja paslīd, krītot, traumē roku, pēdas locītavu, jebko. Šobrīd traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā var nākties gaidīt rindā, lai nokļūtu uz operāciju un varētu sadziedēt kritienā gūto traumu. Šobrīd nodaļas ir pilnas, gandrīz pārpildīta slimnīca un tieši ar šīm akūtajām traumām. Ja, kas ir cilvēki, kas nāk, kuriem ir nepieciešama ķirurģiska ārstēšana pēc vienkārši kritiena uz ielas. Tojoties pavasarim, uz ielām pamazām atgriežas braucēji ar skrējriteņiem. Ārsts aicina viņus būt sevišķi uzmanīgiem. Vietām ir ledus un vietām ir pliks asfalts. Ļoti skaisti pa pliku asfaltu braukt, visiem viss patīk, viss ir forši. Līdz brīdim, kad nākas šķērsot kādu zonu, kur ir sniegs sakrīts vai uzsalis ledus, pa nakti mīnus, pa dienu plusi, nu tur tas arī rodās. Jā, un tās ir tās biežākās traumas, nespēja novaldīt šo te elektroskūteru vai elektromotociklu vai velosipēdu. Jā. Jā, es aicinu cilvēkus būt atbildīgus un izvērtēt tiešām, vai tas ir nepieciešams. Ārsti norāda, cilvēkiem, kuri guvuši traumas, jāvēršas tuvākajā medicīnas iestādē, nevis vienmēr traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā, lai neveidotos garas rindas. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.